Re! Viss ēters ir te! Mēs runāsim par ticību, cerību, izolāciju, drosmi, par cildeno un zemisko, par pagātni un nākotni. To kinomāniem sola šī gada Rīgas starptautiskā kinofestivāla rīkotāji, programmā iekļaujot 129 kinostāstus. 11 dienu kinoskatīšanās maratonu iesāka saruna par pagātni. Festivāla atklāšanas vakarā uz kinoteātra Splendid Palace lielā ekrāna pirmās Latvijas teritorijā uzņemtās filmas, kur patiesība restaurētā versija. Filma uzņemta Rīgā un Ventspilī un pirmoreiz pie skatītājiem nonāca 1913. Gadā. Ir ārkārtīgi interesanti, ka 1913. Gadā ir veidota sociāli aktīva filma, kurā savā ziņā pievērš tā laika sabiedrības uzmanību vienas citas sabiedrības daļas dzīves problemātikai. Es gribētu uzteikt Roberta Vinoska un kolēģu un viņu studijas darbu par filmu restaurēšanu, jo man liekas, ka tā ir visvār ļoti svarīga lieta, tās mūsu kino vērtības un arī kino muzeju saglabāt un restaurēt. Salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, protams, šī bija pavisam cita veida atklāšana, bet es domāju, ka šī filma, šis priekšnesums bija ļoti atbilstošs tam, šai situācijai un šai noskaņai, kā mēs šogad jūtamies. Krietnu meistarības devu festivāla atklāšanas vakars noteikti prasīja arī no mūziķiem – Jākaba Nīmaņa un Artūra Liepiņa, kuri mēmajai filmai dzīvajā izpildījumā piešķīra skanējumu. Oriģināla mūzikas pirmatskaņojums skatītāju acu priekšā nospēlēts burtiski līdz asinīm. Kas notika, Jā? Kā teikt, aizrautība. Tā saucās par aizrautību. Es zinu, ka Bethovenam arī bija tāds gadījums bērnībā, ka viņš klasīja grāmatā, ka viņš kaut kad spēlē, viņam bija kaut kas savainots pirksts vai kas, un tad viņš sāka tecēt asins, viņš tur visu tos taustiņus, bet tas koncerts bija fantastisks. Man vienkārši tas instruments tāds izaicinošs, un es ļoti aizrāvos ar metāliskajām daļām un drusciņā, kā teikt, no sevis pa daudz atdevu. Tā kā ierobežojuma dēļ kinoteātros klātienē iespējams pulcēt daudz mazāku skatītāju skaitu, festivāls šogad geogrāfiski plašāks, klātienes norises vietām pievienojot tiešsaisti, kur norisināsies 31 kinoseans. Es ļoti gaidu visu tās filmas, kas nāks. Es esmu jau kalendārā diezgan sazīmējis visu, ka pēc darba kā uz dežūru ir jāiet vai uz kino, vai Splendid, vai uz Nacionālu biblioteku. Šis festivāls attiecas uz visiem, jebkurā pilsētā, nevis tikai Rīgā, ir pierasts, ka Rīgas starptautiskais festivāls, tas jau tikai rīdziniekiem. Tā, protams, galīgi nav. Es jau esmu tāds festivāla veterāns, ja varētu atskatīties pat no tiem pirmsākumiem, kas sākās ar Arsenālu festivālu, ko toreiz vēl Augusts Cukuts vadīja, un tad IF ir tāds loģisks šīs tradīcijas turpinātājs. Nu jau, kā mēs redzam, ka Rīgā tiešām tie kinomāni ir izauguši jau tiešām tādās vairākās paaudzēs. 7. Rīgas starptautiskā kinofestivāla atklāšanas vakarā klāt bija arī Zane Brikmane, Normunds Paulovskis, Latvijas televīzija.